Šodien svinīgā gaisotnē sākta Ādažu jaunās skolas pirmās kārtas būvniecība. Tiks izbūvētas 32 mācību klases un nākamā gada 1. septembrī savas vietas tajās ieņems ap 800 mazo ādažnieku. Projekta pirmās kārtas būvniecības izmaksas ir 10,5 miljonu eiro, kas ir gandrīz tikpat daudz, cik sākotnē bija plānots visa projekta īstenošanai. Un tematam seko Zemgales televīzija. Kompromisu meklējumi Ādažu jaunās skolas būvniecībā ir beigušies un sākusies daudzu ādažnieku gadiem ilgi gaidītā rosība. Zemē ieskrūvēt jau vairāk simti pāļu. Noslēgumam tuvojas arī komunikācija būvniecība, kas nesusi pie arī pirmos pārsteigumus. Tajā daļā būlaukumu mums, kā izrādījās, ir pazemē bijušas kaut kādas sēks, sēks, fundaments, ko nezināja neviens. Kā mēs zinām, kad padomu laikos ne viss tika topogrāfijās precīzi ielikts, un tad saskārāmies ar pirmiem neparedzētiem darbiem, bet veiksmīgi esam pasūtītāju komandu atrisinājuši, un es nedomāju, ka būs kaut kāds papildus liels izmaksas. Projekta pirmajā kārtā, kam šodien svinīgā gaisotnē tika dots oficiāls starts, tiks izbūvēts gan administrācijas telpas, gan 32 mācību kabineti, jeb 70% no visa projekta. Šīs kārtas būvniecības izmaksas paredzētas 10,5 miljonu eiro apmērā. Sākotnē gan pašvaldība bija plānojusi par šādu summu izbūvēt visas trīs projektā paredzētās kārtas. Projektētāji un būvnieki te vienā balsī skaidro, ka izmaksas uz vietas nestāvot un cenu atšķirības starp projektām un piedāvājumu iepirkumā esot neizpēkam. Tirgus aug, un cenas būvniecībā aug. Mēs sākām projektēt kādu 3 gadu atpakaļ. Pa 3 gadiem ļoti daudz lietas ir mainījušās. Jā. Jo pasūtītājs jau parasti vadās pēc ļoti optimistiskā scenārija, kad varbūt izdosies ietaupīt. Bet kā praksa rāda, tad ietaupīt neizdodas. Tas lietas maksā tik, cik viņas maksā. Būtu pareizi arī šīs izmaksas skatītos ne tikai projektētāji, bet arī profesionāli būvnieki, kas dienā saskarās ar reālām iepirkumu cenām, gan par izēju materiālu, gan cilvēku, gan mehānismu. Un es domāju, ka Ādažiem vēl ir paveicies. Saruna rezultātā projekta kopējās izmaksas no 17 miljoniem tika samazināts līdz 14 miljoniem. Galvenokārt tas esot panākts nomainot dažādas detaļas un iekšdarba materiālus, bet skola arī pēc izmaiņām tiek būvēta 800 bērniem. Tomēr neraugoties uz to, vietas šeit visticamāk pietikšot tikai 1.–4. Klašu audzēkņiem. Manuprāt, citas izejas nebūs, ka skolu uzsāks arī 6-gadīgie, jo izglītības likumā ir veikti grozījumi. Un tad man ir grūti pateikt, es prognozētu pie 800. Plānots, ka projekta pirmā kārta noslēgsies līdz 2019–2020 mācību gadu sākumam, bet visu projektu paredzēts pabeigt līdz 2023. Gadam. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.